Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 17. Nodaļā. Ceļā uz Jeruzālēmi Jēzus nonāca apvidū starp Samariju un Galilēju. Viņam ieejot kādā ciemā, pretī nāca 10 spitālīgi vīri. Tie apstājās istāvēm un skaļā balsī sauca, Jēzu mācītāji apžēlojies par mums. Tos ieraudzījis viņš tiem sacīja, ejiet un rādieties priesteriem. Un notika, ka tie ceļā tapa šķīsti. Viens no tiem, redzēdams, ka ir izārstēts, griezās atpakaļ skaļā balsī slavēdams Dievu. Un Jēzum pateikdamies, tas krita uz sava baiga pie viņa kājām, tas bija samarietis. Jēzus vērsās pie tā un sacīja, vai tad visi 10 nekļuva šķīsti no spitālības, kur ir tie 9? Vai tad cits neviens neatradās, kas grieztos atpakaļ un pagodinātu Dievu, kā vien šis citautiets? Viņš tam sacīja, celies un ej, tava ticība tevi ir izglābusi. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Sastopoties ar uzrakstītiem Jēzus dzīves aprakstiem notikumiem, nedrīkstam aizmirst, ka šie apraksti ir tas, kas gadu desmitos pēc Jēzus dzīves bija palicis cilvēku atmiņā visspilgtāk. Kāpēc tieši tas, ko šodien lasam evaņģēlijos atmiņā palika visspilgtāk, mēs nezinām. Varbūt tie bija tēvi vai āķīgi savīdzinājumi, kas cilvēkus uzrunāja neaizmirstamā veidā. Katrā ziņā tas, ar ko Jēzus spēja noturēt stundām ilgi savu klausītāju uzmanību un interesi līdz mums, rakstiskā veidā evaņģēlijos, ir atnācis tikai kā tāds abreviatūras vai kopsavilkumu, kuros tikai izstāvēm un nojautās varam uztaustīt tos sākotnējos daudzkrāsainos un dažādām detaļām pārpilnos stāstus. Jēzus klausītāji dzirdēto un pieredzēto varēja atcerēties un nodot tālāk tikai tā kā viņi dzirdēja un saprata un spēja. Un tāpēc visbiežāk līdz mums ir atnācis tikai šo notikumu un šo stāstu pats kodols. Mums nav pieejami Jēzus runa protokolu un tāda pasaulē arī nekad nav bijuši. Rekonstruēt Jēzus teiktās runas nav iespējams. Tomēr pēdējo gadsimtu laikā notikusi jaunās derības pētniecība mums ļauj saprast Jēzus, tā teikt, programmu. Vienlaiks arī atšķirt to no vēlāko laiku viedokļiem un atziņām un pārliecībām par to, kas Jēzus bija un kas bija viņa vēsts. Un ir ļoti svarīgi šo Jēzus programmu apzināties, jo to zinot ir iespējams kritiski izvērtēt visas citas runas par Jēzus, kāds varētu būt. Un šie senie teksti mums ticības pirmavota vēstī, ka Jēzus mācības centrā bija vēsts par Dievu valstību. Kas tad to nezina, daudz teiks. Taču nereti tas, ko mēs par to zinām, kādreiz ir tikai mīts par Dievu valstību. Vai zinat, kas ir mīts? Tādā sarunvalodā ikdienā mēs kaut kā ar to saprotam, kaut ko, kas līdzīgs pasakām, nereāliem stāstiem, visādiem izdomājumiem. Nu, tādā ziņā galīgi apvam tas nav, jo patiešām šis un tas, ko mēs domājam par to, kas ir Dieva valstība, īstībā neatbilst Jēzus vēstītajai realitātei. Es pat sacītu, ka gadsimtu gaitā ir radušās samērā daudz tādas pasakas par to, kas ir Dieva valstība. Un kāda arī šīm pasakām tic? Bet īstais vārda mīts nozīme nav pasakas. Mīts ir kaut kas, par ko neviens nešaubās.
par ko neviens neko nejautā, kas ir absolūti pašsaprotams, kas nav pārjautājams. Tas ir kaut kas, par ko mēs nevaram pat šaubīties. Un kādreiz tieši tikt laukā no šādiem mītiem ir visgrūtākais. Un neparasti, ka tad, kad Jēzus runāja par Dievu valstību un viņu praktizēja, viņš patiesībā arī airējās ārā no tiem mītiem, ko par Dievu valstību domāja viņam apkārt. Jo arī viņa laikā apkārt klīda dažādi nostāsti idejas par to, kas Dievu valstību varētu būt. Un tas, kas šīs idejas vienoja, bija, ka tev vajag cilvēkiem domas par Dievu valstību saistījās ar to, ko Dievs varētu darīt vai nevarētu darīt. Bet tā kā bieži vien tādi prātojumi par to, ko Dievs varētu vai nevarētu, nesaistās ar realitāti, tā arī daudz Jēzus laika apkārt klimstošās domas par Dievu valstību izrādījās tikai fantāzijas. Nu, piemēram, vieni domāja, ka Dieva valstība nāks tā, ka Dievs izraudzīs kādu par ķēniņu, un tas sakaus Romas impēriju un atbrīvos ebrejus no romiešu virskundzības. Un šādi sapņi bieži vien liecina par varbūt nenobriedušiem raksturiem, kuri vēl nespēja paši uzņemties atbildību par savu dzīvi un likteni, un vienmēr gaida kādu baltā zirga atjājam, kurš viss nokārtos. Un kad šie sapņi nepiepildās, tad sapņotāji krīt otrā grāvī un atrod kādu vainīgo, vai tas ir prezidents, vai priekšnieks, vai valdība, vai kādas sazvērstības teorijas. Citas domas par Dievu valstību savukārt tajā laikā turējās pie tā laika priekštata, ka turais tā debesjuma pasaule ir pilna ar eņģeļiem un dēmoniem, un tā īstā Dieva valstība tiks izcīnīta tur, un tad novaidīsies no mākoņiem uz zemes. Tie tiešām bija tādi ekstrēmi sapņotāji, kā viņus nosauca kāds teologs, un šodien līdzinātos kādiem Harry Potter faniem, kas patiešām domā, ka šīs realitātes ir kāda, kurā vidinās pūķi un notiek visādas burju lietas. Šodien no tādiem sapņiem nav vairs lielas jēgas, jo mēs zinām, ka nav tādas citas realitātes, nedzēs debesjuma, nedzēs sauves vai mēnesis vai pieneceļa vai citas galaktikas. Vienīgā realitāte, kuru mēs pazīstam, ir šī, kurā mēs dzīvojam, rosamies un esam. Un cits starpā viens ļoti noteicošs pavediens, kas ir interesanti, kas vijās cauri Bībelei, ir tāds mēģinājums daudz kam citam līdzās pateikt, ka Dievs nav kaut kurais debesjuma. Varbūt jūs zinat, ka Bībelē ir atrodams aizliegums Dievu attēlot. Un šāds aizliegums nozīmē vismaz divas lietas. Vispirms, nav iespējams attēlot to, ko mēs saucam par Dievu, jo vai kā mēs to attēlotu, tajā brīdī, kad mēs to attēlotu, tas nebūs viņš. Tas būs tikai mūsu tā brīža priekštats hipotēze, pieņēmums. Un, kā zināms, ne visas hipotēzes tiek pierādīts un ne visas pieņēmumi piepildās. Tāpēc varbūt labāk nemaz nesākt. Un otrkārt, jebkas, ko mēs attēlojam, mēs viņu noliekam ārpus mums, kaut kur nošķirt no mums. Mēs uzliekam viņu skatūs, tā teikt, pašu pavidam sēžam zālē. Un Dievs nav gvezna, uz kuru lūkojamies, vai izrādi, kuru vērojam. Nevelti Bībele sākās radīšanas stāstu, kurā kā Dieva tēls un līdzība tiek pasludināts nevis kāds akmens vai templis vai pat reliģija, bet cilvēks. Patiesībā radīšanas stāsts ir vēsts par to, kas ir cilvēks, kas ir pasaule, kas ir Dievs. Dievs ir tēls cilvēkā. Dievs ir līdzība cilvēkā. Jo radīšanas stāsts, kā mēs zinām, jau nav stāsts par to, kā radās pasaule. Ja mēs gribam zināt, kā radās pasaule, tad mums jāmācās fiziku vai astronomiju. Bet radīšanas un gandrīz visi citi Bībeles stāsti vēstīja nevis par to, kā kaut kas notika, bet kāda nozīme ir tam, kas tā vai citādi notika. Un Bībeles pats sākums mums saka, Dievs ir nevis ārpus cilvēka, bet arī cilvēkā. Nevis taipus šai realitātei, bet šajā realitātē, kā nu pat ar bērniem dziedājām, Dievs ir šeit. Arī Jēzus stāstīja par valstību, par Dievu valstību, taču citādāk nekā viņu laika biedri.
Jo Jēzus stāsts par Dieva valstību bija par kaut ko, kurā darbojās nevis Dievs, bet cilvēki. Un nevis kaut kur taip uz debesjuma, vai ar spēku un varu, kas sakauj kādas impērijas, bet gan cilvēku vidū, ar pacietību, ar rūpēm, ar mīlestību. Jēzus Dieva valstībā galveno lomu nespēlē ķēniņu vai eņģeļi, bet gan zemnieki, zvejnieki, bērni, mājsaimnieces. Dieva valstība ir nevis par Dievu vai ķēniņiem, bet par cilvēkiem, tādiem kā tu un es. Dieva valstība ir tas, kāda ir iespējama dzīve šeit. Nevis pēc nāves vai aiz debesjuma, bet pirms nāves, kamēr mēs esam šeit, mūsu dzīvē. Taču Jēzus par Dieva valstību ne tikai runāja. Gudru runātāju jau nekad nav trūcis. Un tas, protams, ir pārdomājumi, kāpēc mums kristietībā bieži vien tas lielākais uzsvers ar vienu ir bijis uz vārdiem un runām. Jo daudz vairāk par runāšanu Jēzus Dieva valstību īstenoja dzīvē un sūtīja šajā Dieva valstībā praktizēties arī savus mācekļus un mācekles. Un viena stratēģija, ko Jēzus piedāvāja saviem mācekļiem, nu kā izplatīt Dieva valstību, bija ar bezmaksas mielestu un bezmaksas dziedināšanu palīdzību. Šīs visiem pieejamās un neko nemaksājošās prakses, bezmaksas mielesti un bezmaksas dziedināšanas, krita laukā no tā, ko par normālu toreiz uzskatīja gan Romas impērija, gan jūda reliģija. Un Jēzus stratēģija arī šodien izklausās tikpat inovatīva kā toreiz. Nu nav jau tā, ka bezmaksas mielesti un bezmaksas veselības un psiholoģiskā aprūpe būtu kaut kas absolūta norma. Jo projām 2000 gadus pēc Jēzus tas ir tāds vairāk izņēmums. Baznīcas ir, dievnam ir, dievkalpojumi ir, dziesmu grāmatas ir, viss kaut kas ir. Bet lūk tas, ko Jēzus praktizēja, tā vēl tā kā nav. Tas ir interesanti. Tas daudziem joprojām ir liels brīnums un izņēmums, ka tā var būt šāds mielests un šāds dziedināšanas. Pie tam vai esat kādreiz padomājuši, kāpēc Jēzus nekad tā īsti neapmetās vienā vietā? Viņš vienmēr staigāja apkārt. Tur, kur viņš bija vakar, šodien viņa vairs nebija. Tur, kur viņš nebija šodien, tur viņš būs rīt. Jēzus nekur neiekārtoja sev kādu praksi, kurā sēdēt un piedāvāt savus pakalpojumus. Un varbūt tāpēc arī Jēzus nodoms nebija dibināt kādu sistēmu, kura tad organizētu bezmaksas mielests un bezmaksas dziedināšanas. Viņa nodoms nebija izveidot kādu vietu, kas kalpot kā starpnieks Dievam ar cilvēku, kā tāds mākveris starp cilvēkiem un Dievu. Viņa vēsts bija, ka Dieva un cilvēku starpā un arī pašu cilvēku starpā tāds mākveris nemaz nav vajadzīgs. Jo jautājums ir, vai mana un vai tava dzīve ir tāda, kas paēdina citus cilvēkus un dziedina? Vai mana dzīve ir citus cilvēkus paēdinoša un dziedinoša? Un vai es piedalos kaut ar mazo pirkstiņu pie tā, vai šī pasaule veidotos par mielestu, kurā cilvēki viens ar otru tavās, nevis viens otram cenšās ko atņemt? Un vai šī pasaule veidojas par vietu, kura cilvēku dziedina, nevis padara slimu vai izkropļo. Stāsts par 10 spitālīgajiem vīriem arī ir stāsts par to, kā nāk Dieva valstība. Šie 10 vīri izdzīti gan no Galilejas, gan no Samarijas. Cilvēki, kurus neviens nemīl, neviens neciena, neviens nepieņem, neviens neapkampj. Jo viņi ir slimi. Vai varbūt viņi ir slimi, jo neviens viņus nemīl, neciena, nepieņem, neapkampj. To nevar īsti saprast, kas ir tie cēloņi un kas ir seks. Šie 10 vīri, kas kā spoki klimst pelēkajā zonā, apvidū starp Galilēju un Samariju, ceļā sastop Jēzu. Un viņu atrašanās starp Galilēju un Samariju. Man spontāni atcauc atmiņā nesen lasīto
Timoteja Snaidera grāmata par holokaustu. Zīmīgi, kā raksta Snaiders, holokausts sākās nevis Vācijā vai kādā citā valstī, bet tur, kur valsts un likuma vara bija sagrauti. Teritorijās, kuras no sākuma 39. un 40. Gada okupēja PSRS un pēc 41. Gada Vācija. Tur, kur bija notikuši divkārša okupācija, kur valsts vara bija iznīcināta, kur radās šīs bezvalstiskuma zonas, tur apvidū starp palēkajā zonā dzima holokausts. Dehumanizēti bija arī evaņģēlijā minētie spitālīgie. Arī viņus, tāpat kā tos, kuri gāja bojā holokaustā, neuzskatīja par cilvēkiem. Un tur tajā palēkajā zonā viņi sastopa Jēzu. Bet ko tad nozīmē sastapt Jēzu? Mums var par to būt dažādas fantāzijas. Taču visu pārdomājot varu teikt tā, sastapt Jēzu nozīmē sastapt cilvēku, sastapt kādu, kuram tu esi cilvēks. Un vienmēr, kad mēs sastopam tādu cilvēku, mēs sastopam Jēzu. Nevelti par piedzīvoto Aušvicas koncentrācijas nometnē, kā Cēbrejs rakstīja, Dievs Aušvicā klusēja. Brīnumi, kas notika, notika nevis Dieva, bet cilvēku izraisīti. Tāds ir arī kāda teologa secinājums, kad viņš domā par Dievu, viņš saka, nekas šajā pasaulē nenotiek pat taisno no Dieva. Nekas nekrīt no debesīm, ne dzīvā radība, ne cilvēka, ne atklās, ne evaņģēlijas, ne baznīcas amati. Viss rodas šajā realitātē. Vienīgie brīnumi, kas notika, bija cilvēki izraisīti. Pilnīgi neviens un nekas nevarētu neko mainīt arī pie 10 spitālīgajiem vīriem, ja viņiem pretī nenāktu cilvēks. Kāds, kurš viņus tur par cilvēkiem. Zīmīgi, ka viņi apstājās izstāvēm un sauc pēc apžēlošanos. Cerībā, ka tomēr ir kāds, kāds vēlais kāds, kurš varētu no malas izstāvēm, no ārpus iejaukties un viņus dziedināt. Ja tikai mēs viņu skaļāk sauktu, ja tikai mēs viņu pareizāk uzrunātu, ja tikai mēs visu kā vajag izdarītu, kāds nāktu un mainītu to, kas mēs esam un kas ar mums notiek. Šāda uz brīnumiem ceroša ticība nav nekas sveša arī mums. Taču es gribētu nošķirt brīnumus no brīnumdarbiem. Šķiet, tas ir vienīgais, kā novilkt robežu starp to, kas ir iespējams un to, kas nav iespējams. Brīnumi ir iespējami. Alkoholiķis var kļūt par cilvēku, kas atlikušo mūža daļu pavada skaidrā. Nesatricināms totalitārais režīms var izjukt dažu gadu laikā. Koncentrācijas nometnē var piedzīvot kāda cilvēka rūpes un mīlestība pret tevi un tamlīdzīgi. Tas ir kaut kas cits nekā brīnumdarbi, kuru sola brīnumdari. Alkoholiķa pudelē šņābis nevar pārvērsties par ūdeni. Totalitārie režīmi nesabrūk, ja pie to robežām nober sāvu. Aušvicas nometnē gāzes kamerā nevar pārvērsties par gaisu. Tāda brīnumdarba ir ilūzijas. Tos noraidi arī Jēzus, kad atteicās mesties vajā no kalna un palikt dzīves, un tādā veidā parādīt visiem, ka ir Dieva dēls. Jo ja pat Jēzus mestos vajā no kalna, viņš nepaliktu dzīves. Vai kā mums tas nepatiktu. Kad spitālīgie vīri izstāvēm sauc Jēzu, viņi varbūt joprojām cer uz šādiem brīnumdarbiem. Jēzus viņu cerības nepiepilda. Viņš nedara neko, kas spitālīgajiem varētu likties kā tāds fokus-pokus. Kaut gan, ja mēs ieklausamies, viņi nebūtu nelūdz, vai Jēzus viņus fokus-pokus atbrīvo no tā, kas ar viņiem notiek. Viņi to nesaka. Viņi saka, Jēzu mācītāji, apžēlojies par mums. Ko tas nozīmē? Iežēlojies par mums. Esi pret mums kā pret cilvēkiem. Esi mums cilvēks. Taču pārsteidzošā kārtā arī tas nenotiek ķermeniski. Jēzus nenāk tuvāk viņus apkāmt vai tiem pieskarties, bet sūta viņus prom.
radīties priesteriem. Jo tajā laikā priesteri bija tie, kas varēja diagnosticēt, vai cilvēks ir vesels vai nē, vai viņu drīkst atkal uzņemt atpakaļ sabiedrībā, pielaist pie mūsu galda, vai viņš ir cienīgs būt kopā ar Dievu. Kādreiz ir tā, ka tu sevi atkal atrodi cilvēka mīlestībā, otra cilvēka mīlestībā pret tevi. Kad kāds tevi tā mīl un apkampj, kad tu atgūsi sev ticību, tu atgūsi ticību savai dzīvei, tu sāc atkal nojaust savus īstos uzdevumus. Tu uzticies cilvēkiem šai realitātei, Dievam. Tā notika ar ļoti daudziem, kuri gadījās Jēzuma ceļā. Viņš daudziem pieskārās, arī tiem, kuriem neviens nepieskārās. Tā gadījās daudziem, kuriem Jēzus gadījās ceļā. Taču kādreiz ir tā, ka pestīts un glābts un dziedināts. Proti sevi atradis cilvēks var kļūt, kāda notikuma iekustināts, aptverot to, kas patiesībā viņš ir bijis vienmēr. Varbūt tā liekas tikai man, bet tas, ko šie 10 spitālīgie vīri ceļā piepeši apjauta, kā to teksts saka, viņi apjauta, ka viņi ir šķīsti. Jā, varbūt mums joprojām ir spitālība, bet mēs esam šķīsti. Ar mums viss ir kārtībā. Mēs esam veseli. Mēs esam veselīga daļa no Dieva radītās pasaules. Mēs esam veselīga daļa no savas ģimenes, no savas tautas, no savas reliģijas. Mēs neesam nederīgi kropli atkritumi. Ar mums viss ir kārtībā. Mēs neesam nepareizie, sliktie, ne tādi. Tas ir tas, ko viņi aptvēra ceļā esot. Un varbūt Jēzus pavēla viņiem doties rādīties priesteriem. Nebūt nebija pavēla, kam viņi varētu atsaukties automātiski. Jo tas, ka tu tomēr izvēmi, tad iet pie tiem priesteriem. Tas balstās zināmās šaubās par to, ko par sevi tu līdz šim mēs nesatricinām domājis. Un kāpēc gan rādīties priesteriem cilvēkam, kurš ir slims, kurš ir nešķīsts, kurš tā domā par sevi. Nekā jauni tie priesteri nepateiks. Mēs esam spitālīgi, mēs esam nešķīsti, mēs esam nekas. Bet ja es saku, nu aiziet vēlreiz un pajautājiet tiem priesteriem, ko viņi saka. Bet mēs jau bijām, nu aiziet vēlreiz. Tiešām. Varbūt kaut ko neesam sapratuši, pareizi sadzirdējuši. Un viņos tajos 10 rodās šaubas. Un varbūt patiešām mēs neesam tik spitālīgi, kā mums teica. Varbūt kaut kas ir mainījies. Jo, ja viņi nešaubītos, viņi nekur neietu. Bet viņi sāk šaubīties un no šīm šaubām kļuva veseli. Varbūt arī no spitālības. Jo brīnums nevienmēr uzreiz ir kā dabas likuma atcelšana vai izmainīšana. Varbūt nekad tā nav. Bet tas ir kaut kas varbūt šodien mums šķiet kā brīnums, bet patiesībā vēl ir neizpētīts un nezināms cilvēks nākotnes zināšanu telpu un neapzināts potenciāls. Mēs labi zinām, ka daudz slimības, kuras kādreiz bija neizārstējams, tagad tāds vairs nav, jo ir atrasts kaut kas tās izārstē. Un kādreiz cilvēku izārstēt var pat tikai stipra ticība kādai terapijai, kā raksta kāds mediķis un neiropsihologs Ulrichs Schnabels. Un kādreiz, ja iztrūks ticības tam, ko tu dari, var nepalīdzēt arī pat visiedarbīgākās zāles. Šie 10 kļuva veseli. Kā zināms, tikai viens no viņiem sasaistīja notikušo ar Jēzu un atgriezās atpakaļ, lai pateiktos. Pie tam tas vienīgais bija samarietis. Cik es esmu dzirdējis, parasti par šo tiek runāts apmēram tādā virzienā, ka galvenais te ir pateicība. Tikai viens atgriezās atpakaļ, lai pateiktos Dievam, vai pārējie uztvēra savu atvesļošanos kā pašsaprotamu lietu. Stāst morālu vienmēr vajag pateikties Dievam. Vienmēr vajag. Taču varbūt te ir vēl kaut kas cits. Šis viens bija samarietis. Nelaime viņus visus 10 bija sasaistījusi kopā. Tos, kuri ikdienā nesagājās, jo, kā zinām, jūdi ar samariešiem nesagājās. Kad nu viņi visi aptvēra, ka ir veseli,
Varbūt tūdaļ, kā bieži vien tas cilvēks starpā kādreiz notiek, kad zūd tas, kas līdz šim mūs saistīja. Sākās zināms tīvēšanās. Piepeši atjaunojās senām pārākums sajūta par citiem. Varbūt kādi no mums ir vairāk šķīsti nekā pārējie. Varbūt viņi atcerējās, ka jūdi ir pārāk par samariešiem, jo viņi jau bija ceļā pie priesteriem. Viņi devās atpakaļ iekļauties vecajā sistēmā. Viņi bija priecīgi, ka viņi atkal var būt derīgi vecajai sistēmai, kurā jūdiem ir viena, bet samariešiem pavisam cita vieta. Kļūt veselam vēl nenozīmē kļūt cilvēciskam. Samarietim piepeši viņu vidū vairs nebija vietas. Varbūt tāpēc viņš devās atpakaļ. Viņš, sistēmas nepieņemtais un sistēmas noraidītais, bija atvērtāks cilvēciskumam nekā pārējiem. Tāpēc guži dabiski un neatvairāmi viņš arī devās pie tā, no kura cilvēciskumu nu pat bija piedzīvojis, kurš viņš bija redzējis kā cilvēku, kādu to vairs neredzēja viņu likteņa biedri. Viņš devās pie Jēzus ticībā, ka ir tāds cilvēciskums, kas pieņem un mīl jebkuru. Un šī bija ticība, par kuru Jēzus teica, celies un ej, tava ticība ir tev izglābusi. Un ticiet vai nē, šī ticība glābj arī mūs. Tā ir vienīgā ticība, kura var izglābt pasauli. Un to ir jāatcerās valstīm un sabiedrībām, visiem amatiem, bet pāri visam katram mums, katram, kurš sajūta kaut tikai izstāvēm necilvēciskumu pret kādu vai kādiem. Jo necilvēciskums nebūt nav uzvarēts. Neviena cilvēcības uzvara negarantē no necilvēciskuma brīvu nākotni. Un mēs nebūt nestāvam uz drošām kājām. Mēs varam tikai mācīties no necilvēciskuma pieredzēm. Mācīties tās pazīt un laikus novikt pie vietas. Āmen.